Re, viss ēters ir te! Vadošās koalīcijas partijas kopumā atbalsta valsts aizsardzības dienesta ieviešanu. Par to liecina Latvijas televīzijas veiktā partiju pārstāvju aptauja. Visi aptaujātie atzīst, ka diskusijas varētu būt par atsevišķām priekšlikuma detaļām. Jaunās vienotības Saeimas frakcijas priekšsēdētājs Ainars Latkovskis uzskata, ka palielinoties Latvijas kaujas spējām, ir vajadzīgs arī lielāks sagatavoto iedzīvotāju skaits. Aizsardzības ministrijas priekšlikums ir viens no veidiem, kā to panākt. Galvenais pēc Latkovskis ka vārdiem izslēgt jebkādu korupcijas un izvairīšanās iespēju no dienesta. Priekšlikumu atbalsta arī attīstībai par Saeimas frakcijas priekšsēdētāja vietnieks Andris Skride. Par valsts aizsardzības dienestu dzirdējis tikai atbalstošus viedokļus. Viņš pieļauj, ka diskusijas varētu būt par sieviešu iesaistu obligātajā dienestā. Valsts aizsardzības dienesta ieviešanu atbalsta arī konservatīvie. Pēc Saeimas frakcijas priekšsēdētāja Krišjāņa Feldmana domām pirmšķietam piedāvājums ir loģisks un saprotams. Savukārt Nacionālās apvienības Saeimas frakcijas priekšsēdētāja vietnieks Jānis Dombrovs sacīja, ka pretrunas ar politiskā spēka aizsardzības programmu nesaskata, un Nacionālās apvienības biedri aizsardzības ministrijas priekšlikumu varētu atbalstīt. Diskusijas iespējams par dienesta formām un citām detaļām.